Re, viss ēters ir te! Lai veicinātu atkritumu šķirošanu, Latvijā ir jāmaina iedzīvotāju paradumu un jāprasa lielāka atbildība no pašvaldībām. Šīs ir galvenās atziņas, kas šodien izskanēja diskusijā vairāk šķirosim, mazāk maksāsim. Atkritumu šķirošanas jautājums ir īpaši aktuāls, jo turpmākajos gados gaidāms nešķiroto atkritumu apsaimniekošanas izmaksu kāpums. Tēma turpina Ilja Kozins. Diskusijas vairāk šķirosim, mazāk maksāsim sausais atlikums. Lai sasniegtu valsts nospraustos klimata neutralitātes mērķus, pirmkārt ir jāmaina iedzīvotāju atkritumu šķirošanas paradumi. Ja man ir privāta māja, es šķiroju, es jūtu labumu no tā, ko es daru. Tīri materiāli. Tarifam augot, es varu samazināt izmaksas. Aug tarifs, bet nenozīmē, ka aug samaksa par atkritumiem. Ja atkritums nav personificēts, ir daudz dzīvokļu māja, kur cilvēks maksā vidējo tarifu, nu, respektīvi, kāds ir apzinīgs, kāds to dara, citam tas absolūti neinteresē. Un visi vienādi cieš no tā. Līdz ar to jāatrisina šis jautājums. Stirāns norāda, ka ir jānodrošina arī infrastruktūra, proti atkritumu šķirošanas konteineri. Taču ar to ik pa laikam rodas problēmas. Kāds Rīgas iedzīvotājs vērsās pie Latvijas televīzijas ar diviem piemēriem. Vienā mājā atkritumu šķiro, citā ne. Paradoksālā kārtā atkritumu apsaimniekošanas izmaksas uz vienu ģimenes locekli ir augstākas tieši tur, kur atkritumu šķiro. Ja cilvēks šķiros vairāk, un mazāk izmetīs atkritumus sadzīves atkritumos, viņiem rēķini dabiski arī samazināsies. Šeit būtu noteikti situācija jāpanalizē sīkāk un jāskatās šie konkrētie gadījumi, jo šādai situācijai sevišķi, ja tas ir vienā pašvaldībā, nevajadzētu būt. Diskusijas nobeigumā nozares eksperti arī ieteica, ko katrs var darīt, lai veicinātu atkritumu šķirošanu. Viņi iesaka iegādāties bezpakojuma pārtiku, nelietot sadzīves ķīmiju, remontēt sadzīves tehniku, nevis pirkt uzreiz jaunu, kā arī izdarīt spiedienu uz pašvaldību un atkritumu apsaimniekotāju, ja pie mājas nav uzstādīti atkritumu šķirošanas konteineri. Ilja Kozins, Dzintars Spriņģis, Latvijas televīzija.